lai atskatītos uz pagājušā gada spožākajiem panākumiem sporta dzīvē, aizvadītajā sestdienā, nu jau 18. reizi tika rīkots pasākums Madonas novada sporta laureāts 2015. Pasākumu organizē Madonas novada pašvaldība sadarbībā ar Madonas bērnu un jaunatnes sporta skolu. Un otro gadu mēs esam šeit, Kalnagravās. Šodien mēs neskriesim, neleksim, nemēģināsim labot rekordus, atpūtīsimies, klausīsimies, skatīsimies, ko ir sarūpējuši cilvēki, kas rūpējās par kultūru mūsu novadā. Un savukārt sportisti tiks aicināti un apbalvoti ar piemiņas balvām. Pretendenti sporta laureāta titulam tika izvirzīti 11 nominācijās, tā godinot gan ilgadību sportā, gan pirmo vietu ieguvējus Latvijas čempionātos un sasniegumus Eiropas un pasaules mērogā. Ne tikai novada, arī pārnovada stiprākie, labākie sportisti, republikas čempioni, kas ir jaunatnes vidū, kā arī pieaugušie dažādu rangu Eiropas un pasaules stiprākie spēka vīri, vieglatlēti, orientieristi, slēpotāji, biatlonisti, protams, viņu treneri. Balvas tiks pasniegtas par ieguldījumu sporta atbalstā, attīstīšanā, popularizēšanā. Tāpat tās gada balvas saņems arī cilvēkiem ar īpašām vajadzībām nominācija. Protams, arī tiks apbalvota aktīvākā pagasta pārvalde, tā šogad ir Mārcienes pagasta pārvalde, kuri ļoti aktivizējusies savā pagastā ar sporta darbu. Nu, protams, arī apbalvosim atbalstītājus, kas ir atbalstījuši sportu visa gada garumā. Lepojoties ar ikvienu sasniegumu sportā, jo īpaši tiek akcentēti mūsu novada sportistu panākumi pasaules mērogā. No šā gada rezultātiem ļoti gribētos, teiksim, uzteikt Ieviņu Liģeri, kura Eiropas čempionātā sievietēm izcīnīja sudraba medaļu. Viņa ir arī vairāk kārtēji Latvijas čempioni un arī rekordisti, tāpat tās Didzis Zariņš, kurš ir spēka vīrs numur viens Latvijā, tātad spēcīgākais cilvēks ir mūsu novada cilvēks. Sasniegtos rezultātus novērtējuši arī internet balsotāji spēka vīram Didzim Zariņam un smagatlētē Ieviņai Liģerei piešķirot gada sportis 2015 titulu. Patīkami pārsteigta, ka gada balsojumā tik, par gada sportistas balsojumā. Sākums jau pārsvarā visi dara sev, pēc tam jau kad ieroga, ka citi vēl novērtē, tad vēl lielāks stimuls, protams, ir censties. Ieviņa atzīst, ka panākuma atslēga ir gan pašas lielā deksme, gan regulārie treniņi un mērķis, kas uzstādīts. Ikdiena ir sports, sports, sports. Sports, darbs, sports. Vairāk īpaši nekā brīvu brīžu tādu nesanāk. Mērķi jau ir lieli, bet līdz viņiem jau vēl jātiek. To, ka sports kļuvis par ikdienas neatņemumu sastāvdaļu, atzīst arī viens no 14 apbalvotajiem treneriem. Orientēšanās sporta treneris Juris Švarts. Jaunajiem orientēšanām ir diezgan pastrādāts. Šogad bija arī zīme, pagājušā zīme, kad mums ir orientēšanās uz slēpēm. Vestīnas skolā strādāja ar sporta skolas grupiņu un tīri cītīgi darbojas. Veiksmīgs gads. Priecājoties par savu audzēkņu Latvijas čempionu Dināra Gutāna un Sandas Sirmās panākumiem, viņš uzsver, cik liela nozīme ir paša trenera deksmei. Ja audzēkņi jūt, ka tu darbojies, kā saka, atdod sev visu, tad viņi paši arī kaut kur līdz to. Tā ka jābūt zļiekšā. Sportveidā. 84 Madonas novada sporta laureāta balvas un tituli nonākuši pie īpašniekiem. Vadoties pēc interneta balsojuma, gada treneris tituls piešķirts trenerei Anitai Krauklītei, nominācija gada komanda Gunta Lazdas trenētajai volejbola komandai Madona. Kā nozīmīgākais pasākums sportā atzīts pasaules kausa posmas roller slēpošanā, bet populārākais sporta veids Madonā – volejbols.